Re, viss ēters ir te! Dzīves dārdzība aug strauji, un tuvākajos mēnešos situācijas uzlabojums nav gaidāms. Gan augstā inflācija, kas jūlijā par aizvadīto gadu varētu pārsniegt 20%, gan arī vēl augošās izmaksas par energoresursiem, ko visskarbāk izjutīsim apkures sezonā, liek domāt par dažādiem atbalsta veidiem iedzīvotājiem. Viena no iespējām, ko inflācijas apkarošanas plānā varētu iekļaut ekonomikas ministrija, ir samazināt pievienotās vērtības nodokļu likmi pārtikai un akcīzes nodokli degvielai. Par šiem risinājumiem un to efektivitāti vaicāsim bankas Citadele ekonomistam, fiskālās disciplīnas padomes pārstāvim Mārtiņam Āboliņam. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sāksim ar šodien aktuālo gaidāmo centrālā statistikas pārvalde plānu informēt par patēriņu cenu pārmaiņām jūlijā. Kā jūs teiktu, kas ir jūsu skatījums, kādas ir prognozes? Vēl viens neizbēgams palielinājums inflācijas skaitļos? Jūlijā noteikti jā, jo tad mēs redzēsim dabas gāzes cenu kāpumu, un ar to mēs noteikti būsim virs 20%, tāds atkal kārtējs antirekords. Diemžēl vēl tuvākie mēneši visticamāk inflācija mums kāps, jo tiešām gan siltuma enerģija aug, gan dabas gāze, lai arī varbūt degvielas cenu mēs esam nelielu kritumu ieraudzījuši, tomēr šis te siltuma enerģijas cenu kāpums vēl to kopējo inflācijas līmeni pacels mums uz augšu. Jā, mēs jau minējām tātad, ka tuvākajās nedēļās ekonomikas ministrija vērtēs šo te pretinflācijas plāna pasākumu iespējamo ietekmi gan tātad akcijas degvielai, gan PVN pārtikai ir tās iespējas, kas ir skaļi nosauktas. Cik tas jums izskatās racionāli un varbūt ir vēl kāds ierosinājums, kā varētu teikt, ka trūkst šajās aplēsēs un piedāvājumā? Nu, pretinflācija, protams, saprotam, ka tas tāds inflācijas ietekmes mazināšanas plāns, jo tad globālo cenu kāpumu mēs neapturēsim. Manuprāt, tā pirmā prioritāte tomēr ir siltuma enerģija un tie atbalsta pasākumi, kas šobrīd ir, nu, teiksim tā, 350 miljonu pakete, dušiem pret to sadārdzinājumu, mēs skatāmies tikai uz dabas gāzi. Tas izmaksas tautsaimniecībā varētu būt vairāk kā 2 miljārdi, ņemot vairāk, cik šobrīd dabas gāze maksā biežās un pat cik mēs esam sākuši pirkt nākamajā apkuras sezonā dabas gāze. Tā ka tur varbūt tas atbalsts būtu nepieciešams lielāks. Un ja mēs ejam tādā prioritāšu secībā, es tiešām sāku. Pirmais, tiekam galā ar energoresursiem, pārliecamies, vai tas atbalsts ir pietiekams un visiem šajā aspektā. Un tad ejam tālāk pārtika un degvielas atsādošana trešajā vietā. Jo tur jau, nu, teiksim, tas atbalsts gan būs mazāk efektīvs, gan, nu, teiksim, viņš tāds tieks vairāk brauc, tieks var vairāk atļauties, tie vairāk arī viņi saņems. Tomēr es teiktu, ka tā pirmā prioritāte ir siltuma enerģija, un tur, manuprāt, vēl tas atbalsts apjoms var būt lielāks. Pietiekamība, viens ārkārtīgi būtisks vārds, jūs pieminējāt, mēs arī labklājības ministru Gati Eglīti šorīt plānojam par to runāt. Kā tad īsti novērtēt un kurā brīdī varēs saprast, kad šis atbalsts ir pietiekams, ņemot vairāk, ka tas ir, nu tā kā gana vispārējais pat labam izskatās, protams, par mērķētu pabalsta nepieciešamību arī ir runas. Kā vispār to saprast, kad tas, ko valsts dos, arī, protams, kā mēs zinām, diezgan daudz no budžeta līdzekļu tērējot, kad tas sasniegs to mērķi efektīvā veidā? Tas tiešām ir tāds, nu, ko visu laiku mēs ar šiem dabūsim vēl kalibrēt tuvākajos mēnešu laiku, nu, teiksim, mēnešu divu laikā, jo skaidrs, ka tā situācija, piemēram, centralizētā siltuma apgādē no pilsētas ļoti atšķirās. Tas, ko mēs varam novērtēt, ja mēs pastāmies tiešām, cik ir šobrīd gāzes cena biežās, cik mums ir bijusi jau, teiksim, importa izmaksas, cik mēs sākam pirkt pa kādu zem gāzi, tie ir ap 200 eiro par megavatu stundu, un tautsaimniecībā tās izmaksas ir vairāk kā 2 miljārdi eiro gadu laikā veidojas no šādas līmeņa, skaidrs, ka tie 350 miljonu šo, nu, relatīvi pamaz ir. Kurā brīdī ir pietiekami, es domāju, ka šobrīd tie atbalsta pasākumi, kas piedāvāt, ir ok, viņi noteikti jāapstiprina, bet ir jābūt gataviem, būt pietiekami elastīgiem attiecībā uz līmeņiem. Iespējams, ka mēs redzēsim jau tuvākais mēnešos, kad, piemēram, centralizētā siltuma apgādē, nu, būs vietas, kur esošais tā forma, kas tiek piedāvāt, būs nepietiekama, tas cenu kāpums joprojām būs nesamērīgi augsts, tad tur būtu tās vietas, kur jābūt gataviem reaģēt, bet tas tiešām izriet no tādas detalizētas analīzes situācijai uz vietas, ja tas, ko mēs dzirdam arī no Latvijas gāzes, ka siltuma apgādes uzņēmumu šobrīd, nu, ilgstošas līgumas neslēdz, tad tā situācija var mainīties no mēnesa uz mēnesi, un mums ir ļoti uzmanīgi jāsako situācijā līdz, un jābūt gataviem mainīt teiksim, šo atbalstu apjomu, reaģēt, jo tiešām tie pieaugumi joprojām, nu, var būt dažādi, var būt ļoti strauji.
Te īstenībā ir jautājums ne tikai par saņēmēju pusi, bet arī par devēju pusi, par valsti, par fiskālo disciplīnu, ko noteikti jūs arī gluži labi zināt un varat pateikt par faktu, ka nu, no vienas puses vajadzīgs ir iedzīvotājiem plašs atbalsts, no otras puses arī, kā Inu Steinbuk norādījusi, tad nu, nav budžets ne no gumijas, ne arī naudu kokos, kā mēs visi to zinām, un aizņemšanās un parāda apkalpošana arī kļūst dārgāka saistībā ar likmju kāpumu, ko Eiropas centrālā banka nu pat arī nosaka. Kā šajā brīdī to robežu izmanevrēt starp vajadzībām un starp to, kad jau nu, iznāk par daudz braukt iekšā mīnusā, lai sniegtu palīdzību iedzīvotājiem, kuriem pēc tam būs jāsadz, protams, arī šī parāda apkalpošanas izdevuma. Jā, tas tiešām šobrīd tas ļoti izaicināšu brīdis, kur tās vajadzības jāsabalansē. Tāpēc es skeptiskāk skatītos uzreiz ķert pārtiku un degvielu klāt. Tiešām mums jābūt pazīstam, ka mēs iedodam pietiekamā apjotā mērķēt atbalstu energo resursu jautājumu. Un tāpēc nu, nevajag pārcensties, mums nevajadzētu izdarīt tādas kļūdas, ka mēs varbūt Covid atbalstu aizdarījām, ka sākumā dodam nedaudz nepietiek, un tad saprotam, ka vajadzētu vairāk, un tad ir tādi vispārīgi instrumentu naudu visiem bērniem, visiem pensionāriem un tā tālāk, kas jau uzreiz ir ļoti dārgi. Otrs, kas jāsaprot, kad mēs skatāmies uz abas gāzes cenām, uz elektrības cenām Eiropā, tā situācija būs sarežģīta visticamāk ne tikai šodien, bet tuvākie 2-3 gadi. Tātad tās izmaksas mums varētu būt arī nākamajos gados. Un savukārt mums līdz ar to ir ļoti būtiski, ka mēs ne tikai subsidētu, ne tikai atbalstītu iedzīvotājus, kas ir jādara, bet arī investētu gan no valsts puses, gan arī no tām iedzīvotājiem jādomā par savu mājokļu energoefektivitāti. Un te, protams, nu, no iedzīvotāju viedokļa ir jābūt šim te cenas signālam, jābūt arī cenu pieaugumam, lai būtu motivācija domāt un investēt. Bet mēs nedrīkstam pieļaut, ka tas cenu kāpums ir tāds, ka pazūd jebkāda iespēja investēt. Un šīs lietas, protams, ka ir ļoti sarežģīti sabalansē, bet tas, kas mums tuvākajos mēnešos jāatrod, šis līdzsvars, lai cenu kāpums, jā, ir, jo mēs visi no valsts budžeta nosaka nevarēsim pilnīgi noteikti, bet tas nedrīkst būt pārmērīgs, kas jau rada nu, mājasemniecībām nepanesamas problēmas. Jā, un sarunas noslēgumā, kā jūs teiktu, ar ko tad mums visiem ir jārēķinās rudenī un droši vien arī ziemā, jo no vienas puses mēs dzirdam, ka šīs prognozes saka, kļūs tikai vēl sliktāk, būs ļoti grūti, bet tajā pašā laikā šķiet, ka ļoti maz ir tādu cilvēku, kas jau maina savus paradumus. Kas būtu varbūt tādi tie universālie rīki, ko katrs mēs jau šobrīd varam darīt, nu, lai to dzīvi tajā rudenī un ziemā padarītu sev vieglāk pēc tam, kad tā krīze būs vēl vairāk jūtama? Nu, individuāla līmenī, es domāju, ka cilvēki jau dara, un tas vienkārši tiešām tas ieteikums rēķināties šādām izmaksām un plānot savas finanses. No valsts viedokļa mēs redzam, ka ir arī Eiropas Savienības līmenī apņemšanās mazināt energo resursu patēriņu, līdz ar to mums jādomā arī šajā virzienā. Nu, tā labā ziņa varbūt, ja mēs skatāmies uz globālajām cenām, tad tomēr kopš maija mēs redzam gan degvielas cenu, jau nelielu kritumu, gan pārtikas cenu kritumu. Tad to saprotam arī, ka šis te inflācijas līmenis, kas būs tagad virs 20% dažu mēnešu, tomēr nu, tas inflācijas līmenis pakāpeniski sāks mazināties. Jautājums, protams, cik ātri un nu, attiecībā uz apkursu sezonu tas visticamāk vairs situāciju nemainīs. Tās izmaksas būs augstas un tāpēc jādomā gan par savu patēriņu, gan iespēju robežās tām aizsniecībām, kurām ir iespējas, kuras var ietekmēt savu patēriņu, arī kaut kādas investīcijas var apdomāt, gan energoefektivitātē nekad nav bijis tik izdevīgi investēt, gan arī kaut kādi, teiksim, ir saules paneļi vai tādas lietas. Un daudz dzīvokmājām noteikti jādomā ļoti aktīvi par energoefektivitāti, par siltinājumu.